Nu, mūsu dzīvē suņi iegājuši, koli iegājuši apmēram kaut kur 89. 90. Gadā, pagājušā gadsimtenī. Mums draugiem parādījās kolīs. Un pirms tam es pat neatceros, vai es biju vispār skatījusies par lesiju filmas. Domāju, ka nē. Varbūt kādu, bet neatceros. Bet tas draugu suns mums ļoti iepatikās. Ļoti, ļoti iepatikās. Un sākumā bija tā kā, varbūt kā bailes. Bet mums tā mīlestība bija, nu, kā saka, appusēja. No abām pusēm. Viņam mēs ļoti patikām un mēs un sākam gatavoties, nu, savam kolijam. Patika ar to, ka tie ļoti inteliģenti un ļoti, es pateiktu, ka komunikābli suņi, jā, viņi mājās pilnīgi, nu, tā kā mājas draugi vai tā kā bērni. Mierīgi suņi, nav uzbazīgi, nav trokšņaini, jā, tā kā ar viņiem nav grūti tikt galā, ja cevišķi, ja tev nav pieredze suņa audzināšanā. Un tad mēs paņēmām pirmo suni, pirmo kolī, mums pirmo kolīs mums piedzīma 91. Gadā. Un nodzīvoja ar mums gandrīz 13 gadus, 12 ar pusi. Visādi gadījumi ir bijuši, bet prieka bija ļoti daudz. Tie tādi suņi, kas nes prieku, mīlestību, saticību. Ar viņiem, nu, es neteikšu, ka viņiem ar viņus grūti audzināt. Viņiem ļoti patīk strādāt, viņi tādi strādīgi suņi. Viņiem ļoti patīk dresūra. Nu, bez suņa mēs nodzīvojam 2,5 gadus. Un mēs tagad abi ar vīru domājam, ka tie bija, nu, ļoti grūti mums gadi, jo suns vispār visas nepatikšanas, kas tev ir dzīvē, kas tev ir visas grūtības, viņš tā kaut kā novērš. Un tu atkal esi mierīga un laimīga, un kad mēs ejam ārā ar suni, tad visas, es nezinu, visas bēdas un visas domas vispār ir tikai par suni un tikai par labestību. Roņuks mums parādījās 2004. Gadā un suņa gadā, zelta suņa gadā. Un mēs pat sākam, ka tā ir mūsu zelta laime. Nu, tāds pūkains bērns. Mēs arī ar pirmo suni mēs piedalījāmies izstādēs. Bet tie bija tādi, nu, grūtāki laiki. Un, nu, savādāk tas bija. Bet tagad mēs piedalāmies, nu, var pateikt, kā aktīvi piedalāmies izstādē. Izstādēs Latvijā un arī ārpus, mēs Lietuvā esam bijuši. Viņam gandrīz 3 gadi, bet viņš ir divkārtējis Latvijas čempions, Lietuvas čempions, Baltijas. Mums ir kucēni, 5 gabali. Divas meitenes un 3 puikas. Kucēnēm ir 7 mēneši. Mēs divi viņa bērni jau iesāka savu izstāžu karjeru, jau piedalījās Ziemassvētku izstādē. Piemēram, manam sunim ļoti patīk. Viņam patīk izstādes, viņam patīk dresūras. Mēs jau, nu, vairāk pa gadu, mēs otro gadu ejam uz nodarbībām, ne tāpēc, ka mums tas nesanāk vai kaut ko mēs nepagūvam, bet vienkārši tāpēc, ka viņam tas ļoti patīk. Jā, mēs sākumā gājām divreiz nedēļā pa stundu. Tagad mums ir apmēram, nu, vienu reizi obligāti.
ja tuvojas izstādes vai kas, tad mēs pastrādājam arī divreiz. Un sunim tas nes ļoti lielu prieku, viņš ar prātu, viņš spēlējās, viņš spēlē ar mantiņām, ar aportiņiem, ar sniegapikam, ar kociņu, paklausības nodarbības ir, kuras kolī ļoti, viņi ļoti, ļoti viegli uzņem visu, viņi saimniekam citreiz grūtāk nekā sunim, bet suņi uztver momentā. Nu, tā, vispār tas ir mūsu liels prieciņš, liels.